Labvakar! Pie mums šodien ciemos ir kinorežisors, dokumentālists Ivars Zviedrs. Viņš laipni piekrita manai šai trakajai idejai atbraukt pie mums, papļāpāt ar mums, pastāstīt par saviem darbiem, par savām filmām, par savu dairadi, arī parādīt mums savu filmu. Vienu no jaunākajām, nu ne gluži, pirmizrāde bija, kur pirms gada vairāk. Jā. Tajā brīdī mēs tā kā arī iepazināmies, jo Ivars parasti viņu nemana. Viņš ir tāds kluss, un pasakot vārdu uz vārdu, tu kaut kā tā nepiefiksē. Un tad es saprotu, o jā, es tā kā šo cilvēku zinu. Un tas ir ļoti interesanti. Esmu sekojusi viņa dairadei līdzi, un tagad nu, paskat, kaut ko varu vairāk uzzināt. Un cik tā Čiegurkalns mums tāds lokāls rajons, patriotisks ļoti, tad man bija skaidrs, ka Ivars jāuzrunā un jāatvert viņš pie mums, lai atbrauc un mums kaut ko parāda un pastāsta, jo mēs arī gribam zināt daudz ko jaunu. Un uzrunājot Ivaru, viņš uzreiz man teica, jā labi, es braucu, es esmu gatavs piedalīties projektos, tev ir kāda ideja. un principā uzreiz līdzinas vietas mums tapa jau nākošās idejas, pie kurām ir tikai jāstrādā. Mēs varam jāatrod laiks, noteikti. Nu tā, un man arī. Nu, tas no manas puses būtu. Tagad Ivar pasaka tu kaut ko un tad sāksim skatīt. Nu, man liekas, ka labāk būtu tā, ka mēs no sākuma noskatāties. Es nezinu, varbūt kāds ir redzējis paciet roku, ja kāds ir redzējis zāļies. Nav, jā. Tad labi. Reklāmas redzēs. Ļoti labi. Ka no, nu, tad jūs nostieties to filmu stundu 10, es nemaldos, ir stundu 15, vai es jau neatsvaru. Ar, ne, stundu 24 samalvēlas. Un tad mēs, es domāju, pēc tam varam parunāties gan pa filmu, gan pa dzīvi, gan pa Čiekurkalnu, varbūt arī pa jaunciem, kad pa cik es esmu jaunciem, ja? Un mēs kā reiz tagad, tāpat kā vi šeit ir uzdibinājusi biedrību, mēs tur arī dibinām biedrību. Man liekas, ka šāds te komunas vai kopienas lokālas ir, nu, no tām rodās kaut kādas tādas lielākas lietas atbiežamiem. Tā kā, labu skatīšanos, un pēc pusotras stundas tad papļāpāsim, ja būs lūst, jā. Vai tu tur iespējami neliela, nu tad neliela anotācija, tad mēs aptuveni mazlieti virziens? Nu, vienmēr jau labs tās teiciens, ka ekrāna mēl nepiekārs, ja, bet, nu, man tā negribētos jums teikt priekšā, kas jums tur ir jāredz, jo katrs jau tajā filmā redz kaut ko savu. Bet, nu, tikai vienas var pateikt, ka šādu pašu filmu droši vien varētu uzņemt arī pa, nu, mazajiem autoservisiem vai pa kaut kādiem celtnieku brigādēm vai pa mazajiem uzņēmējiem vispār Latvijā. Un vakar arī bija man uzrunāja tāda autotirgotāja, lietot autotirgotāja asociācija. Visi, nu, mums tagad iet tik švaki, nu, vai uztaisam filmu, nu, kaut ko darām lietas labā, jā, tad ir tā, nu, tā, jā, nu, šeit varbūt, nu, es tā mēģinu, jā, jūs uzvedināt uz to, bet tiešām, katrs jau filmā redz, un filmu katru reizi no jauna, tāpat kā teātri izrāda, ka tu rādi, jā, katra publika, mums bija tāda ar Ines Kļava kopā tāda filma eksāmens par BR ceremonija izvadītājiem, un katra tā auditorija to filmu skatījās, viens smējās, vieni teica, vai cik skaisti mēs te runājam, un vien vēl kaut ko, tā kā tās, katras filmas izrādīšana arī kaut kā savārdāk tā filma katrā vietā darbojās, un tā kā, jā, labi. Labi.